Re, viss ēters ir te! Lai arī attālinātā formā, bet Saeima turpina darbu, protams, kā katru ceturtdienu arī Saeimas sēde šodien. Un uz Vecrīgu ir devusies mūsu kolēģi Madara Līcīte, lai par aktuālo ziņotu. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Saeima šodien ārkārtas sēdē lems par to, ko atbalstīt iedzīvotājus šajā COVID-19 krīzē. Saeimas opozīcija rosina piešķirt dīkstāves pabalstu, nosakot maksimālo izmaksājumu summu 1000 eiro līdz šanējo 700 vietā. Un uz sarunu esmu aicinājusi Saeimas opozīcijas deputātu Viktoru Valēnu, kurš ir ticis arī pie Rīta Panorāmas mikrofona. Labrīt. Jā, labrīt. Tad ko paredz jūsu priekšlikums? Mūsu priekšlikums paredz palielināt dīkstāves pabalstu apjomu. Mēs šobrīd redzam no izmaksātajām summām, kad tās ir gaužām niecīgas salīdzinājumā to, ko pati valdība plānojas, un mūsu ieskatā dīkstāves pabalsts ir palielināms, jo ir vesela virkne uzņēmēji, kuri tādēļ, lai palaistu darbiniekus dīkstāvē, tos gluži vienkārši atlaiž, jo tā ir pašam darbiniekam izdevīgāk, bet nelabāk pašam uzņēmējam, un lai uzņēmumu darbību turpinātu. Tāpat mēs redzam ļoti daudz gadījumus, ko mēs arī ar saviem priekšlikumiem mēģināsim labot un vērst valdības uzmanību, kā piemēram uz uzņēmēja lokam vispār pienākās dīkstāves pabalsts. Šobrīd šis kriterijs vien par to, ka tu neesi samaksājis kaut kāds nodokļu parāds tev ir, tas, manuprāt, ir muļķīgi. Tas, ka tu valstīs parādā nodokļos, nenozīmē, ka valsts šobrīd to nevar nenāk palīgā, tā ka tev ir grūti. Tas, ka nodokļu parāds nenozīmē, ka tas slikts uzņēmējs uzreiz. Tāpēc ir vesela virkne lietu, ko šajā jautājumā uzlabot, un to mēs arī piedāvāsim šodien valdībai un Saeimas pozīcijai. Un dzīve turpinās arī, un Saeima lems arī par to, kāds nākamgad varētu būt pašvaldību vēlēšanas, nosakot arī jaunu kārtību kandidātiem, kuri kandidēs. Jā, protams, un tas, kas ir būtiskais šajā gadījumā, mēs iebildām komisijas sēdē par darba laiku maiņu, un prasījām tam nepieciešamos saskaņojumus gan no finanšu ministrijas, gan no pašvaldībām, un rezultātā mēs redzam šī attālinātā darba sliktās sekas, ka jau šodien Centrālā vēlēšana komisija, kuras galvenā atbildībā būs šis likums, jau gatavo protesta vēstuli pret šī likuma pieņemšanu, jo gluži vienkārši viņš būs grūti izpildāms. Tāpēc es domāju, ka šeit vēl būs šodien plašas diskusijas par šīm lietām, un mūsu ieskatā, ja pati Centrālā vēlēšana komisija jau protestē par likuma pieņemšanu, tas būtu jāatgriež atpakaļ komisijā un pats galvenais īstajā atbildīgajā komisijā, nevis tā kā šobrīd politiķi to izvēlējās izdzīt ar administratīvās teritoriālās reformas komisiju, kur nav pārstāvēti visi Saeimas deputāti.